kā jau bieži vien ieras Jānis Šmēdiņš lidostā ieradās ļoti laicīgi, un lidojumam ar vienu pārcēšanos uz Rio de Janeiro reģistrēja bēsā kurzemnieku mierā. Jāņa kompaņons Aleksandrs Samailovs arī bija savā elementā. Viņš jau tur nokavējās kaut kādā pusstundu, tāpēc mēs tur... Pieklājīgi kavēšanās, taču reģistrācija veiksmīga. Latvijas duetam labāk tiks spēlēt mīkstās smiltīs, un mūsu iecer, ka tādas arī būs Rio spēlēs. Treneris jau klauvē pie stikla un saka, ka jau jālido, ka jau lidmašīna pēc stundas. Jā, un redzēs, pēc dienas varēšu pateikt, kādas tur ir smilts, vai smagā tehnika kaut ko ietekmē, kaut ko viņu pieliek klāt, vai tieši otrād cietāk ir smilts redzēs. Bet no smilts man paliek, tāpēc, ka tur ir dabīs smilts grūti kaut kā ietekmē, tāpēc, ka tur ir okeāns. Dažas spēles parādīja, kad nu labi domāju, nolūzes garo Nīderlandē, ja, bet viņš vienkārši cietā smiltīs ļoti labi jūtās. Ja, un atsās viņiem pašiem pieņemt lēmumu mainīt spēles plānu. Tā arī olimpiādē būs droši. Brazīlija Aleksandram ir ļoti veiksmīga. Tieši tur kopā ar Mārtiņu Pļaviņu savulaik izcīnīts pirmais nopietnais tituls U21 čempionātā un arī pērn uzvar pasaules kausa posmā kopā ar Jāni Šmēdiņu. Vēl sekmīgāk mūsējiem klājās Klagenfurtē. Četros turnīros divi zelta, sudrabs un ceturtā vieta. Tieši Austrijā mūsējie tikko uzvarēja un uz Rio izcils sajūtas, ka visam jābūt kārtībā. Nu viens puses ļoti labi, ka mēs zaudējam arī vienu spēli. Pirms grupā tas ir, nav tā kā uz Viļņa, tur visi iet uzvar, aiz uzvaras, lai arī bišķiņ tā kā mūs tā kā pļauki iedod, lai ja, mēs arī bišķiņ tā saprotam, ka nevar atslābināties, ka visu spēli jāspēlē uz 100%, bet nu uzvar jebkurā turnīrā dod pozitīvas emocijas tikai, un uz to ar uzvaras garšu brauksim uz Rio tagad. Klagenfurtē mūsējie beidzot spēja uzvarēt arī Kanādas duetu – Benu Sextonu un Čeimu Šilku. Pret viņiem jāspēlē arī Rio. No kanādiešiem mēs tur visu kārtas neatklājām. Es pateicu, cik mēs drīkstam izdarīt, viņi arī to izdarīja. Nu, ar to arī pietika, lai kanādieši vinās, bet nu, katra spēle ir savādāk. Tā kā tur jau uz vietas pieņemsim lēmumu, kādu taktiku izvēlētas. Tieši pret kanādiešiem mūsējiem turnīra pirmā spēle jau 8. augustā. Pēc tam jāspēlē pret kubiešiem un brazīļiem. Šodien uz olimpiskajām spēlēm devās arī mūsu žiglākā 400 metru skrējēji Gunta Latiševčūdari, kā arī džudo pārstāvi Jevgeņijs Borodavka un Artūrs Ņikiforenko.